aiziet ar jums kopā Bugats. Apskatīsim šodien trīs spēles Latvijā pret. Pirmā spēle Latvijā pret Montreal Canadiens. Ātri apskatāmies, leicam iekšā otrajā. Ātri to, trešā, dan. Protams, teiks nav aizdarījuši. Abunējiet, spiežat laiku. Nu ko, malaši, turpinam skatīties. Nu ko, aiziet pirmā epizode. Diezgan labi, Montreal Canadiens pretnieks. Diezgan labi turējās. Turējās 14 minūtes. Šis turēja 14 minūtes, nu ko. Iespēja, iespēja Latvijai. Gūt vārds. Nu ko. Uztaisam karuselu, bīstam. Spiežam uz vārtiem. Pirmie vārti. Nu ko mums nula. Pretinieks turējās idejā. 15 minūtes viņš turējās perfekti pret Latviju, bet tālūk pirmie vārti, 1-0, malači, aizie, tur vienam skatīties, ar jums kopā Bugats, spiežam like, subscribe, komentējam. Lūk šeit epizode, dabījam presingu to pretnieka, vēlprojām no Montreal Canadiens, iespēja, 1-1, 1-1, kas tas tāds bija, bet nu, žēl, ka Elimars Likinam neizdevās nostāvēt šatautu, nu ko, diemžēl, 1-1, skatāmies, diezgan kuriozi vārti, ok, ok. Ok, otrais periods, 9 minūtes, 25 sekundes atdušu spēlēt, kļūdamies savā laukuma zonā, Montreal Canadiens, ušai no zilās, mērķis Dikins tver. Ai, te nostrād, nu jā, un sākās bardaks, bams, Vantai Merīs iekšā, skaidrs, nevajadzēja man dot ar vārdus ar visamam spēlētājiem. It kā, tā bija laba ideja, bet viņš neuztvēra ripu. Pārtvēra pretnieks, sākās visādi tur bardaki, un 2-1, Latvija paliek iedzinējos. Turpinam skatīties, spiežam laiku, subscribe. Malači.
Nu, ko? Aizturētais sots, 2 minūtes Montreal Canadiens. Latvija spēlēs vairākumā 2 minūtes. Nu, ko 2-1 vēl joprojām 14 minūtes trešajā periodā atlikuši, ko spēlēt Latvijas izlasē. Nu, ko vienu no epizodēm, iemetiens pie pretnieku vārtiem, metiens no zilās, Ansons. Nu, ko? Bīstam, nē, labi spēlē pretnieku aizsardzība, bet šeit kļūdās. Iespēju izmantot šo izdevību. Nu, ko skatāmies? Bams! 2-2. Lantēmenīts iekšā 2-2, 3 minūtes, 28 sekundes. Pret Latviju, pret Monreal, Kanādiens. Nu, ko? Teddy Blugers. Spēle tiek izlīdzināta ļoti labi. Spiežam laiku par šito, subscribe. Aiziet! Turpinām skatīt. Nākošā epizode Montreal Canadiens uzbruk. Labi spēlējam aizsardzībā savā laukuma zonā, kļūtamies ar piespēli, bet atgūstam. Ansons, vēl aprējām Ansons. Nu, ko ļoti labi. Opa! Labi maņa kustība, labi piespēle. Vot šīs bija kaut kas. Vot šīs bija kaut kas. Viņš tā bija labi piespēle. Viņš tā kā aiz mugaras reāli. Tā arī aiz mugaras reāli. Rodrigo Abols reāli. Ansons un Mārts Bičevskis reāli trīs varoņi, kas iemetā, kas palīdzēja gūt vārds. Nu, ko? Kas palīdzēja izvirzīties vadībā. Nu, jau ir 2 punkti, man tā liekas. Nē, kāds rezultāts? Man tā liekas, jau ir 2 punkti pret Montreal Canadiens. Es teikšu godīgi, šis bija ļoti stiprs pretinieks. Kā vienmēr no sākuma paliekam iedzinējos un uz beigām mēs atspēlējams 3-2 ar 1 punktu 3-2. 1 punkta starpība malači. Turpinām skatīt. Nu ko, beidzamā minūte. Tukšvārts Latvijai. Pretinīgs. Nopelda noraidījumi. 4 sekundes. Blugers. 2 minūtes. Monreal Kanādiens spēlētājiem. 3-2. 3-9 sekundes. Atlikuši šajā spēlē. Malači turpinam skatīties. Ajajajā, klupināšana. Nu, ko paldies visiem. Tomas Tatars. Sēžkāstē par klupināšanu. 2 minūtes. Latvijas spēlēs. Vairākumā. Bet atlikušas 3-9 sekundes. Nu, ko iemetiens tiek uzvarēts, Bindels. Rozīts mētiens no zilās līnijas. Nu, es zinu, ka pretnieks grib izlīdzināt. Es zinu, ka pretnieks grib vērst visu pa labu, bet, diemžēl, uz dūjas paliek ripa, bet neizdodas padot tālāk piespēli. Ļoti bīstamas epizodes es pats rādu pie saviem vārtiem. Tā nevajadzētu darīt. Rozīts. Un es jau pretnieku zonā. Kirgensons. Nu ko, iemetiens. Pretnieku zonā. Andersons. Nu ko. Pirmā spēle ir uzvarēta. Malači, paldies, ka skatījāties. Tikamies nākošajā spēlē.
Un nākošā spēle Latvijā pret Minnesotas Wilds. Aiziet pirmais periods var sākties, uzspiežam laiku, tie, kas vēl nav izdarījuši. Un aiziet iemetiens, Girgensons iemetienā pret Rasku. Va, arči, aiziet, skatās, kā ies šajā spēlē Latvijā. Tā, nu ko, pretnieks Nebel Beetle 416, ok. Šādi sauc mūsu pretnieku. Nu ko, lecam iekšā. Ko iemetiens pretnieku zonā, pretniekam 3, Latvijai 5 spēlētāji. Nu ko bīstam, spiežam, izmantojam izdevību, izmantojam portplayu, 1, 2, 3, aiziet, esam pie pretnieku vārdiem. Bams, Balcers, Rudolfs, Balcers kļūst pirmos vārds pret Minnesotas Wilds. Malači, Rudolfs Balcers. Teodors Blūgers un Freibergs palīdz Latvijai izdrīzīties vadībā pret Minnesotas Wilds. Turpinam skatīties. Ļoti labi. Un atkal iemetiens pie pretnieku zonas, 6 minūtes, ko spēlēt šajā pirmajā periodā. Aiziet Latvijā ar ripu, Kalviņš, Mantemerīgs iekšā, tālu 5 minūtes, 58 sekundes, atlikuši šajā pirmajā periodā 2 minūtes. Skatāmies, kurš guva vārtus, vārtus guva Raivis Kristians Hansons. Ļoti interesanti reāli, jo es ilgāk spēlēju ar Latviju šajā NHL 2-1, jo es vairāk spēlētājs izskatās kā jauni visu laiku jauni spēlētāji. Ienāk pie Latvijas Raivis Kristians Ansons. Ļoti labi, pastāstīt, ja kāds zina kaut ko par šo spēlētāju, rakstu komentāros. Man nav neausmas, kas viņš tāds ir, bet nu. Šeit, šādi, viņš iemet golu pret Minnesotas Wilds. Turpinam skatīties!
Tā powerplays Latvijai 2 minūtes. Diemžēl, žēl pats vainīgs, pretnieks pats vainīgs, taisa viņš noraidījumus. Iespēja Latvijai. Iemest powerplay golu, kur arī mēs izdevām. Nē, neizdevām kultā. Ļoti labi spēlē aizsargs, Montemirīds ir nosargāts. Ripa ir ārā no pretnieku zonas, visi jāsāk nosākumā. Aiziet 2-0, 1 minūte powerplays. Nu ko, aiziet. Montemirīds iekšā Andersons. Toms Andersons, būs vārds, Latvijas izlasē 2-0. Toms Andersons, Edgars Kulda un Zembus Girvinsons. Divi vārti. Latvija priekšā ar diviem pārtiem. Pret Minnesota Wild, pret NHL komandu. Esam šodien iekš NHL, būs viens online versus, viss notiek. Opa! Viss notiek dzīvajā. Online versus cilvēks pret cilvēku, nevis pret botiem. Nu ko, Maloči? Tā, nu jau ir 3-0, nu ir 3-0, beidzamā minūte pirmajā periodā, Latvija dodas uz pretiem kārtiem, Vantēmenīs. 4-0, 30 sekundes atrašu, ko spēlēt pirmajā periodā. Toms Andersons, uz vārds. Edgars Kulda, tādā piespēlē. Malači, Malači. Nu ko? 4-0 pirmajā periodā pret Minnesota Wild. Nu ko, Latvija uzpušo, turpinam skatīties, skatāmies kā ies otrajā, trešajā periodā pret Minnesota Wild. Nu ko, nākušajā epizodu otrajā periodā, Vantēmenīds iekšā, Edgars Kulda, tikai nospēlēja tas 4 minūtes otrajā periodā. Pēc ļoti labi Vantēmenīšu, pēc labas piespēles, Andersons, Bindles un Kulda būs pārts rā. 4. Paga. Malačā Talbots, diemžēl, ir bezspēcīgs, ļoti labi, ļoti labi. Pieliknūja, mainīja, ripus, izdojami ir ziena Kulda, nu ko, 5-0, otrais periods, aiziet skatās. Nākošā epizode, es nezinu, spēlē pretnieks salūs Andersons. Gribēja labi piespēlē, iedod Andersons, bet Gigginsots atjūst ripu, un netiek ripas. Pretnieks Toms Andersons. Tālūk. 6-0. Zembus Girvinsons asistē. Tomam Andersonam. Nu ko? Ei, tu no 6-0. Pret Minnesota Wild. Thank you.
nākošā epizode. 6-0, 10 minūtes atlikušo spēles otrajā periodā. Ļoti labi mani kustība. Pičevski. Pats vainīgs, ja viņš nesargās Van Temerišu. Pītiem tik slikti, ja Van Temerišu viens pēc otru manis Pičevskis, Rodrigo Abols un Freibergs. Palīdz Latvijai izdarsīsies vēl lielākā vadībā. Nīko ļoti labi mani kustība. Ej, tu nos, nu. Sabruka pretnieks. Salūz. Ok, iemetiens centrā. Van Temerīgi zaudējumi. Kas tas bindos par gājiem bija? Jepavlovs. 7-0. Un Abols. Rodrigo Abols. Būs 8. Vārds. Esam viņa tas skaists sēka. Rodrigo Abols un Nikita Jepavlovs. Palīdz iegūt. 8. Vai pat 9. Vai pat 10. Vārds. Īstībā nav svarīgi. Pretnieks. Salūst lūkšāt. Lūkšāts Van Temerīts. Es saku, ja pretinieks nesargās, ja pretinieks nespēlēs labā aizsardzībā un nesargās Van Temerīšu, tas pirmais, ko vajag tur darīt aizsardzībā, jā? Tad tie Van Temerīši tiks likti viens pēc otras minūtes. 8 minūtes, ko spēlēt šajā otrajā periodā pret Minnesota Wild. Latvijā ļoti labi spēlē Mērķis Rikins, izskatās, ka Mērķis Rikins vēl joprojām ir sausajā. Neviens nav iemets viņiem vārds. Nu jā, nu ko? Sutars bīstams metiens. Nu ko, ķēniņš, nu ko, iespēja. Kodam mēs dobrāmies ķēniņš, nedodam ripu pretniekam. Izdomājam, rozītīs. Ļoti labi. Spēlējam ar galvu. Noķēts. Pinduls. Talpots. Nogos minūs. Esam iespieduši. Kļūdamies. Čuvāki aizgāju uz maini. Spēlētāji aizgāju uz maini. Tādējādi. Ātri piripas steidzās pretnieks un ieguva to. Viss uzbrukums apstājās, bet aizsings iemetiens pie pretnieku vārdiem. Skatāmies. Bīsam epizodu? Nē, mums Andersons atklēm. Atņem ripu. 2 minūtes par klupināšanu. 4 minūtes atlikušo spēlē otrajā periodā. 2 minūtes būs jāspēlē vairākumā Latvijai. Tiemžēl Rasks. Un... pretnieks pamet spēli. Īstenībā tas bija gaidāms. Īstenībā viņš diezgan ilgi noturējās, ja? Lost connection, tas nozīmē, ka pretnieks ir pametis spēli. Ļoti labi. Kārtējo spēli Latvija ir uzvarējusi pret NHL komandu. Paldies visi, kas skatījās. Nu, ko liksim iekšā nākušajā spēlē. Respekt visiem, kas vēl joprojām skatās šo Bugas channel, strīmi būs apakaļ. Rakstam komentos, spiešam laika, rakstam komentās pienāli kaut ko. Ma, lači, nu ko, lecam iekšā nākušajā spēlē. Nu ko, nākušā spēle būs Latvijā pret New Jersey Devils, bet šī tiek vajadz savādāk. Alumni, kāpēc viņi tā sauca? New Jersey Devils, alumni, tas es izpaskaidrotu raksta komentāros tā, ko tā All-Star komanda vai kāda biška savādāk komanda. Kāpēc alumni tas pieadotais vārds bija? Nu ko? Jā, Latvija pret New Jersey Devils. Iemetienā vēl projām Girgensons pret Stošņi. Nu ko, skatāmies. Pirmais periods var sākties.
Nu, ko pirmais periods, 2 minūtes liekas spēlēt pirmajā periodā, power play s New Jersey, bet diemžēl 1-0, nu ko? What the fuck, es pats šito negaidīju. Rudolfs Balcers, Teodors Blūgers un Freibergs palīdz Latvijai izrizīties vadībā. Malači, lūk skatāmies, labs, nu, pats vainīgs, kā pretnieks pelna 2 minūtes. Jā, nu ko, jiem dienas tiek zaudēts. Tā 7 minūtes otrajā periodā liško spēlēt Ansons, bīstam kulda, talu. Skipojam, es griežu ārā moments, es griežu ārā labākos moments. Edgars Kulda, Ansons un Baļinskis. Otri vārti, alu, bams, nu nav, nu, New Jersey, pat New Jersey netiek līdzi. Latvijas 7 minūtes atlikuši, ko spēlēt otrajā periodā. Lēcam tālu! Nu ko, 14 minūtes atlikuši, ko spēlēt. Trešajā noslēdzošajā periodā pret Jurgs Dīvilīm. Tā, iespēja. Latvija pret New York Devils. Alumnie, what the fuck, šitā bija kļūda. Šitā bija liela kļūda, Mirzikins. Mirzikins arī gribēja. Izskrēt ārā no vārtiem. Pīstam, Blūgers. Pīstam ļoti labi piespēlē Ansonam. Ansons atrata pozīciju. Cauri New York spēlētājiem. Pīstam. No zilās. Tieši tā no zilās. Blūgers. Arī Rubins. Vēlreiz Freibergs nu zilās. Šai labi spēlē. New York Devils vārtsargs. Vēl viens Freibergs metiens. Pīstam iekšā. Kurioz vārt. 3-0. Pretnieks nopauzē. Domāju. Nu, nesko viņš varētu darīt. Jā, nesko viņš varētu darīt. Nu, ko skatāmies. Lost Connection. Tālūk. Ar jums kopā bija Pugats. Tiksimies nākošas. Atta. Viss.